Re, viss ēters ir te! Šis būs tas brīdis, kad mēs sagaidām izcils dziedātājs, fantastiskas balsis, izcils un labus diriģentus, un arī es domāju, ka publikai tie būs svētki. Ierast Rīgas operas festivāls notiek katru gadu, tomēr pandēmijas radīto problēmu dēļ tas nebija iespējams. Tieši tāpēc šī gada svinības ir īpašas. Covid laiks no mums visiem prasīja pieckārš enerģiju. Jebkurš projekts, jebkura izrāde, kur notika, nenotika, tika pārcelta, atcelta, tā prasīja pieckārš enerģiju. Un šis brīdis kopš februāra, ka mums ir nedaudz nokritis šis priekškars, tas dod lielu atvieglojumu sajūtu. Festivāla programmā šogad ir arī kāds jauninājums. To papildinās balets. Ar to saistāms atklāšanas pasākums ar izrādi Drakula. Balets pirmizrāde Latvijā piedzīvoja pagājušā gada septembrī, saņemot pozitīvu vērtējumu gan no kritiķiem, gan skatītājiem. Īpaša atzinība tika veltīta skatuves vizuālajiem noformējumiem. Mēs esam viena liela ģimene, gan balets, gan orķestra mūziķi, gan vokālisti, gan skatuves darbinieki, gan administrācija, gan vispārējie. Tā kā es domāju, ka tas ir tikai pamatoti, ka mēs arī esam šeit iekļauti. Festivāls ir kā atskats uz sezonā paveikto. Piemēram, programmā iekļaut gan tādu priekšnesumu, kas uzskatām par operas un baleta klasiku, gan jauninājumu. Baleta solists uzskata, ka iestudējuma dažādība ir tikai ieguvums. Vairāk vai mazāk klasiskam baletam arī jāiet ir uz priekšu un jāattīstās tajā pašā aktieru spēlē, bet laikmetīgā un modernā deja tur ir mazāk to robežu. Tur ir iespēja visiem sev vairāk parādīt. Tā sauktajā baltajā namā jau ir idejas nākamajai sezonai. Nākošā sezona ir īpaša. Tā ir mūsu 100 gadu sezona. Jo mūsu balets ir dibināts 1922. Gadā. Un uzskaits sākās ar pirmo pilnmetrāžas izrādi, kas bija veltīgā uzmanība. Un arī nākošu sezonu pēc 100 gadiem mēs atkal iestudēsim veltīgo uzmanību. Krāšņo programmu interesanti varēs iepazīt līdz 1. jūlijam. Un Zvejniec, Edgars Bita, Latvijas televīzija.